Labdien vēlreiz, labdien praidījumā. Mums šodien atkal ir tāds citādāks sastāvs nekā parasti. Čau, Kristīna, vēlreiz. Čau, Anastasija. Nav tā, ka mēs neesam redzējušās ilgu laiku, vai ne? Tā ir. Rīt praida otrā nedēļa. Un šis ir vēl viens praidījuma speciāla izlaidums, kur mēs ieskatīsimies nākošajās 2 nedēļās, vai ne? Šis ir praidījuma speciāla izlaidums, un šis raidieraksts ir tapis sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu no valsts budžeta līdzekļiem. Paldies Runājam valsts par budžeta praidu. līdzekļiem arī. Paldies, jā. Par praidu. Jā, 2 nedēļas ir pagājušas, un kā mums iet, kā mums sokās, kādas tev ir sajūtas, vai ir kaut kāds īpašs brīdis, ko tu esi pamanījusi vai piedzīvojusi šajās 2 nedēļās? Jā, mēs esam pašā praida vidū, un tagad tikai laikam es saprotu, cik tas bija ambiciozs plāns darīt to visu mēnesi, bet es ceru, ka cilvēkiem pietiek pasākums, ko atnāk. Man bija daudz ļoti labi momenti, man ļoti patīk praidinājums, man ļoti patīk visi pasākumi, kas tur notiek, un laikam man tāds personīgi highlights bija diskusija par vēsturi ar Kasparu Gobu un Dainu Rudušu par Homo ETLV un par to, kas notika pirms 20 gadiem. Un man bija liels prieks, ka tur bija tik daudz jauniešu un tik daudz jautājumu un viedokļu un diskusiju. Kā tev? Man patiesībā laikam ir grūti tā izņemt kādu pasākumu ārā, jo vēl tik daudz, kas ir priekšā un tik daudz, kas jau ir noticis. Man liekas, mans tāds lielākais highlights ir viss, laikam ir jāsaka. Ja īpaši, protams, praidinājums, jo tā ir un paliek tāda centrālā vieta. Un tu redzi, ka arī dienās, kurās varbūt to pasākumu ir mazāk vai nav vispār, tie cilvēki, kas nāk uz tiem pasākumiem, viņi turpina atgriezties. Man šķiet tā sajūta, kas tur valda, ir ļoti, ļoti forša. Un arī tajās dienās, kad ārkārtīgi lija, jo šogad jūnijas, man liekas, nav tā teikt nostabilizējies. Un, jā, man liekas, tā bija tās diskusijas, laikam, par tām praida 20 gadi, laikam es arī teikšu, ka man ir mīļas, jo tur mums ir tāda iespēja iečkoties gan no savas puses, kur mēs esam, un atskatīties uz citu valstu pieredzi, vai paskatīties uz citu valstu pieredzi. Un jau nākamnedēļ mums ir 3. diskusija, kur mēs runāsim par nākotni patiesībā. Tā ka, jā, es neatceros, vai mēs pieminējām, kur mēs šodien atrodamies. Kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies mūsu draugu telpās. Sveiciens Labietim. Mēs esam pie jums, es nezinu, kā to pareizi nosaukt, Brūzī. Kultūra krogā. Kultūra krogā. Aristīta Brijāna ielā 9A, ja es nekļūdos. Jo mēs tā mazliet mētāsimies, jā, ir praida viducis, praida mēneša viducis, un tad mēs mazliet droši vien palaikāsim pa tēmām. Bet varbūt tu varētu pastāstīt mazliet par to, kāpēc mēs esam tieši Labietī, kāpēc Labietis un par to draudzību un sadarbību. Mēs esam Labietī, jo Labietis bija tas alus darītava, tas alus brūzis, kas mūs atbalstīja uzreiz, tiklīdz kā mēs pajautājām, vai jūs gribat nākt sadarbībā, tas bija jau pirms 10 gadiem. Un Labietis teica, jā, kāpēc ne, uztaisīsim praida aliņu. Un nebija diskusija par to, vai vajag, bija vienkārši daram. Un šī sadarbība ir visus 10 gadus bijusi vienkārši lieliska, tāpēc mēs arī šodien esam šeit. Un visu kaut ko mēs varam piedāvāt Labietī, arī praidā šogad. Un sevišķi gribu atgādināt, ka mums ir atbalsta aproces, praida atbalsta aproces, un ar šīm aprocēm arī Labietī šeit visiem aliem ir atlaide, tā kā vēl var iegādāties. Vēl var iegādāties un var nākt baudīt un ņemt draugus līdzi. Un ir arī vesels klāsts ar bezalkoholiskiem dzērieniem. Un ko es vēl gribētu atzīmēt patiesībā, ir viens īpašs šalus šogad, kas ir pieejams tepat Kultūra krogā Labietis krānā, kas saucas Nepazaudē brīvību. Es tādu mazliet cenzētu versiju. Es pateikšu, kā ir nepadirs brīvība. Tieši tā, es noteikti, ņemot vērā, ka mēs šodien tā filmējam īpašā veidā, mēs noteikti ieliksim arī kadru, kādā krāsā ir plāksnīte un kur viņu meklēt bārā, un pēc kā jautāt, to mēs noteikti parādīsim. Bet Es atvainojos, man prasās pēc tā nepadirs brīvība, pēc dzēriena, bet es gribēju vēlreiz atgādināt, tātad aproces,
Ar aprocēm atlaidi šeit, Labiešu krogā, bet aproces var iegādāties gan Diversity Shop veikalā, gan mūsu infocentrā, kas ir Kaņepē. Tieši tā, un kas turpinās darboties vēl līdz 28. jūnijam. Jo 28. jūnijā patiesībā mēs infocentrs būs parkā. Viss būs parkā, gan infocentrs būs parkā, gan Labietis būs parkā, gan mēs paši būsim parkā. Vērmanas dārzā, kas ir mūsu Pride parks. Jā, man liekas, mēs tā kaut kā ļoti organiski esam pārgājuši uz to, ka mēs to saucam. Es atvainojos. Viss kārtībā, bet mēs to negriezīsim ārā. Būs tā, kā ir. Ir tā, kā ir. Ir tā, kā ir. Mēs esam Pride organizatori, te jums ir iespēja ieskatīties, kā tad ir, tad, kad tu izdomā, ka heida vai maucam mēnesi. Un organizējamies mēnesi. Un šodien ir svētdiena. Un šodien patiesībā ir svētdiena, un mēs ļoti ceram, ka jūs šo raidierakstu varēsiet noklausīties un noskatīties jau rītdien, kas ir pirmdiena, 16. jūnijas. Un tagad mēs redzam arī vienu no mūsu brīvprātīgajiem un komandas biedriem. Kas ienāca un aizgāja, tā kā nebūs. Ienāca un aizgāja, bet droši nāca iekšā. Man liekas, tas tāds ļoti piedod dzīvīgumu. Čau, vai tu gribētu pateikt pāris vārdus vai nodot sveicienus skatītājiem un klausītājiem, kas skatīsies šo raidījumu epizodi? Tu nevarētu citādāk kaut kā. Es noteikti gribētu pateikt dažus vārdus. Tie daži vārdi būtu paldies sākumā visiem, kas skatās un klausās un atbalsta. Un es ceru visus jūs redzēt parkā un gājienā. Brīnišķīgi. Jā, paldies visiem brīvprātīgajiem. Paldies visiem brīvprātīgajiem. Kā jau mēs runājām, mēs esam pusceļā. Mēs esam tādā skaistā pusceļā. Un es pazaudēju domu, bet tas nekas. Es skatos nokrit no krēsla, visu ok. Šī būs brīnišķīga epizode. Šī būs fantastiska epizode. Ir kā ir. Ir kā ir, un droši arī var komentēt. Ja jūs skatāties YouTube, tad droši var komentēt. Ja jūs to klausāties Spotify, tad mēs ceram, ka jūs pasmējaties kopā ar mums un mūsu nogurušajiem prātiem. Bet parunāsim par programmu. Kas mums vēl ir atlicis? Parunāsim par programmu. Jā, mums ir atlicis patiesībā vēl ļoti daudz. Jā, šīs pirmās 2 nedēļas mēs esam tā iesildījušies, ieskrējušies un aptaustījušies, tā teikt. Tad nākošās 2 nedēļas, man gribētos teikt, mēs uzņemam apgriezienus un nākamnedēļ mums ir atkal gan diskusijas, kas ir gan par Pride nākotni, gan par iekļaušanu un intersekcionalitāti. Ja nu kādam varbūt tas ir jauns termins, tad ļoti silti iesaku atnākt otrdien uz Kaņepes kultūras centru, jeb uz Pride namu un atnākt paklausīties un iesaistīties sarunā, jo būs ļoti brīnišķīgs panelis. Pirmdien, kas ir rītdiena, mēs atklājam arī Rīgas kvīru muzeju. Tā izstāde darbosies no šīs pirmdienas, kas ir 16. jūnijas līdz pat 30. jūnijam, un mazliet ir pamainījusies tā norises vieta. Kvīru muzejs ir pārcēlies uz Kaņepi, tā ka Pride nams kļūst par tādu vēl lielāku un vēl pilnāku Pride namu. Tad trešdien mums ir diskusija par Pride nākotni. Būs arī filma, ko mēs rādīsim, kas ir Rebel Daiks par sievietēm, lesbietēm 80. un par viņu tādu neklusēšanu, man gribētos teikt. Turpinājumā runāsim par to, kādu mēs iedomājamies vai manifestējam varbūt to nākotni. Tad mums ir plānots arī sveicināti. Mums ir plānot arī kvīru folkloras kopas saulgriežu ieskandināšana, kas ir viņu pirmā publiskā uzstāšanās reize, tā ka lūdzu nāciet un atbalstiet. Cik forši? Vai ne? Mums bija kvīru koris, mums ir tagad... Mums vēl aizvien ir kvīru koris? Jā, mums ir vēl aizvien kvīru koris, protams, un man laikam arī ļoti silda sirdi tas, ka mēs parādam to, ka mēs esam visur un ka mūsos ir tas latviskais un mūsos ir tā vēlme būt, jo mēs esam arī daļa no tās, gan no dziedāšanas kultūras, gan no tā, kā mēs gribam iepazīt to folkloru un visu pārējo. Tā ka jā. Kad ir folkloras kopa, kad ir kvīru koris? Kvīru kora koncerts būs nākamnedēļ. Šonedēļ?
Nē, nākamnedēļ pēc Jāņiem. Pēc Jāņiem. Kvīra kora koncerts ir pēc Jāņiem. Savukārt Kvīra folkloras kopa būs, ja es nekļūdos, trešdienā. Trešdienā ir Kvīra folkloras kopas koncerts. Ja to tā var nosaukt, uzstāšanās? Uzstāšanās. Jā. Ceturtdien savukārt mums ir, kas ir 19. jūnijas, mums ir Open Lake Liemai, kas ir tāds stāstīšanas pasākums, kur var būt arī performances, dziedāšana, komēdija, daudz un dažādas lietas, tā ka visi arī ir mīļi gaidīti. Un tad nedēļas nogalē, tieši pirms Jāņiem, mēs pārceļamies uz Lampu. Mēs tiešām esam visur. Mēs tiešām esam visur. Mēs pārceļamies uz Lampu, tā ka kāds no jums, kas klausās vai skatās, un jums ir tāda sajūta, ka jūs nezināt, kur likties tajās cēsīs un tajā visā festivālā, lai gan tur ir arī ļoti, ļoti daudz brīnišķīgu pasākumu un sarunu, tad droši meklējiet mūs uz Kvīru namu skatuves. Tur mums arī ir, ja es nekļūdos, tad 10 atsevišķi pasākumi 2 dienu laikā. Tad mums ir tāda arī maziņa pauzīte pa vidu, kas būs Jāņa un Līguva. Un tad mēs esam atpakaļ ierindā 25. jūnijā. Gan ar plakātu darbnīcu, gan ar tēkreklu apdruku darbnīcu. Varēs tikt pie sava tēkrekla? Varēs tikt pie sava tēkrekla. Drīzumā jau būs info arī mūsu sociālos, tā ka tas viss plānojas, notiekās, gatavošanās un viss pārējais. Un tad jau pavisam tuvojoties gājienam, beidzot mums tas Kvīra kora koncerts būs nākamnedēļ. Un es vēl aizmirsu pieminēt, ka šo ceturtdienu, kas ir šī tuvākā ceturtdiena, būs arī protests pie Saeimas ceturtdienā, kas ir 19. jūnijas. Tā ka visi ir mīļi aicināti arī pievienoties protestam. 8:30 no rīta. 8:30 no rīta. Pēdējā Saeimas darba diena. Tieši tā. Šajā sezonā. Šajā sezonā. Tā ka, var sakot, visur ir jābūt. Visur ir jābūt. Tur, kur sanāk un gribās būt. Nu jā, un tad nākamnedēļ mums ir Kvīra kora koncerts, mums ir Baltic Drag King šovs piekdienā tieši pirms gājiena. Mums ir arī vairākas ballītes programmā paredzētas, būs arī kliklaks un pats galvenais, ja gribās kaut ko izcelt, protams, ir 28. jūnijas. Un te nu man ir atkal sausa mutē, es gaidu, kamēr mēs varēsim tikt pie kāda dzēriena. Tā kā mēs šo pabeigsim. Vari tu pastāst, lūdzu, jo droši vien cilvēkiem ir jautājumi par parku, par gājienu dienu, kas notiks, kā notiks, cikos pulcēties, ko ņemt vērā un tādas lietas. Tie, kas ir bijuši gājienā iepriekš Rīgā pēdējos pāris gadus, visu zina, kas jādara. Nekas īpaši daudz nav mainījies. Mums ir 20 gadi šogad kopš pirmā Praida Rīgā. Mēs iesim gājienā tāpat, kā mēs esam gājuši pēdējos gadus. Mēs pulcēsimies Vērmanas dārzā. Vairāk informācijas sekos, protams, bet pulcēšanās aptuveni 12. Gājienu mēs sāksim 1. Dosimies pa Rīgas centrālām ielām. Nevar sagaidīt. Atgriezīsimies parkā un pēc gājiena arī noteikti aicinām visus palikt parkā. Būs mūsu īpašā skatuve. Jubilejas. Protams, ka būs skatuve. Būs arī pārsteigumi. Varbūt jūs to atradīsiet neierastā vietā, ne tur, kur jūs parasti skatuvi meklējat. Tā kā noteikti jānāk, būs jāskatās, kas tur notiks, bet būs parks, būs informatīvās teltis, nevalstiskās organizācijas, būs biznesi arī daži, kas gribēs kaut ko padalīties ar apmeklētājiem. Būs arī ēdinātāji. Būs arī dzirdinātāji, varēs tikt gan pie ēdiena, gan pie dzēriena, gan arī dzirdēt dažas uzrunas un tikt izklaidētiem. Tā kā parkā obligāti nāciet, palieciet pirms gājiena un pēc gājiena. Tā kā būs ļoti saspringta diena un manifestējam labu laiku. Ļoti manifestējam, bet arī, ja ir slikts laiks. Shine or rain or whatever it is. Tieši tā, mēs tāpat iesim, mēs tāpat pulcēsimies un viss notiks. Varbūt vēl par tādiem biežāk uzdotajiem jautājumiem. Tātad pulcēšanās ir no 12. Pulcēšanās ir no 12. Es domāju, ka
tas nebūs pārsteigums, ka kā vienmēr būs arī diezgan liela policijas klātbūtne. Tas ir mūsu pašu drošības dēļ, lai viss noritētu gludi, lai visi pasākumu apmeklētāji būtu drošībā maksimāli, cik vien tas ir iespējams, lai izvairītos no kaut kādām provokācijām. Tā kā liels lūgums nebaidīties, nemulst no policijas klātbūtnes, jo policija ir tur, lai pasargātu mūs un lai uzturētu kārtību. Un, diemžēl, mums tas vēl aizvien ir nepieciešams. Bet, tā kā liels lūgums no tā nebaidīties, ja ir kādi jautājumi, ja ir kaut kādas šaubas, vai ja jūs jūtaties nedroši. Droši nāciet klāt kādam, kam uz muguras ir rakstīts team, vai kādam, kam uz muguras ir rakstīts volunteeri, prasiet palīdzību, un mēs centīsimies atrisināt visu. Tā kā lūdzu, nāciet un nebaidieties no drošības pasākumiem. Tie ir nepieciešami, tie notiek koordinācijā arī ar organizatoriem. Tā kā parkā no 12. un gājiens aptuveni no 1. Gājiens jāreikinās vismaz stundu, varbūt pusotru. Redzēsim. Atkarīgs no tā, cik mēs būsim. Atkarīgs, cik mēs būsim. Tieši tā. Tad mums ir ok, mēs sapulcējāmies, izgājām, un tad, kad mēs ejam, mēs šogad arī aicinām, jo mēs jūs dzirdam, par to, ka mēs būtu klusi kaut kādos posmos, tāpēc mums ir arī tāds sirsnīgs aicinājums padomāt varbūt gan par savām tumbiņām, gan varbūt par kaut kādiem, man gribētos teikt, laikam varbūt mūzikas instrumentiem, es nezinu. Par visu, kas var radīt jums to ballīti un to skaņu. Jā, tā ka droši, ja jūs ejat tādā lielākā grupiņā, pirmkārt, ja jūs ejat grupiņā, padomājiet par to, vai jūs esat pieteikušies, tas nav tā, ka obligāti, vai ne? Gājienā var nākt pilnīgi visi, vai jūs esat reģistrējušies vai neesat. Ja jūs gribat tomēr nākt kā redzami, būt kā grupa, kurā ir savs numurs un organizēta grupa ar savu zīmolu vai ar savu nosaukumu, droši var reģistrēties. Riga Pride LV Slīpsvītra reģistrējies. Nekomerciālām vienībām reģistrācija ir pilnīgi bez maksas. Mēs vienkārši gribētu zināt, cik jūs būsiet, cik mums būs šo grupu. Šobrīd ir kādas 40 grupas jau reģistrējušās. Visdažādākās grupas, kas nāks Praidā. Tā kā droši dodiet mums ziņu, ka jūs nāksiet, bet arī, ja jūs nereģistrēsieties, visi ir laipni lūgti Praidā. Ok, tad mēs tā kā sapulcējamies, mums ir savas skaņas līdzi, mums ir grupa droši vien pieteikta, ja nē, tad es vienkārši pievienojos kaut kur pa ceļam. Un tad mēs atgriežamies parkā, jo, kā tu minēji, būs dažādi pārsteigumi, tā ka ballīte nebeidzas līdz ar gājienu beigām. Pilnīgi noteikti nebeidzas, mēs paliekam parkā, līdz kādiem 6 pulkstens būs, ko darīt. Līdz 6. Ok, un pēc 6 mēs skatāmies programmā un ejam tur, kur notiek lietas, vai ne? Tieši tā. Daudz liela izvēle, plaša izvēle, kur pavadīt laiku. Ok, vai ir varbūt vēl kaut kas mums ir jāzina, vai mūsu klausītājiem un skatītājiem, ko ir vērts zināt? Varbūt, ja ir kaut kādas šaubas, iet vai neiet, vai varbūt tev kaut kas nāk prātā, ko mēs vēl gribētu nodot kā tādu ziņu. Man ļoti patika no mūsu vēstures diskusijas, ko Daina Ruduša teica, ka patiesībā iet Praidā nav pienākums. Ja kāds nejūtas pietiekami droši, tad nevajag absolūti justies par to slikti, ka šogad šis nav tas gads, kad es iešu. Bet tu vari atnākt paskatīties, tu vari pastāvēt ielas malā, novērtēt, varbūt nākamgad, varbūt kādu citu gadu tu jutīsies pietiekami droši, lai nāktu un pievienotos gājienam. Bet, ja ir kādas šaubas, droši var nākt gan pie brīvprātīgiem, gan pie organizatoriem, ko jūs redzat parkā. Var vienkārši pavadīt to dienu parkā. Šī ir diena jums. Un jūs paši varat izvēlēties, kā to pavadīt, un pat, ja jūs paliksiet parkā, tas ir brīnišķīgi, un pienāks laiks arī, kad jūs nāksiet gājienā. Pilnīgi viennozīmīgi. Man liekas, arī ņemot vairāk, tas tomēr ir tāds zīmīgs gads, tie 20 gadi. Ja kāds no jums, lai gan patiesībā runājot par kino, mēs sākumā plānojām to vienreiz rādīt, to filmu Homo et LV, lai atskatītos uz tiem pirmajiem praidiem, bet tas pieprasījums patiesībā bija tik liels, ka mēs norganizējām papildu seansu arī. Un tā atšķirība ir ļoti liela, man liekas, kur mēs bijām kā valsts, kā sabiedrība 20 gadus atpakaļ un kur mēs esam kā šobrīd. Un mēs visi ļoti labi zinām, kas notiek pasaulē, un tieši tāpēc ir arī tas alus nosaukums, ir arī ne tikai alus patiesībā, nepatirs brīvība, bet arī tēkrekli. Un uzlīmes, kuras jūs varat iegādāties mūsu infocentrā. Man liekas, tas viss ir mūsu tāda kopīga un kolektīva atbildība. Un šis ir tāds ļoti maigs un jautrs un aizkustinošs veids patiesībā, kā parādīt to, ka cik daudz mēs esam. Un tie, kas grib
dzīvot tādā laimīgā, pieņemošā un iekļaujošā sabiedrībā. Tā ka, ja jums ir bijušas bažas vai šaubas par to, vai piedalīties vai nē, ja jums ir iespēja un ir tāda sajūta, ka gribās piedalīties, tad man šķiet, ir jāiet. Ir jāpošās, ir jārotājās, ir jāatplaukst, un man liekas, kopā to darīt ir daudz. Protams, pirmajā praidā bija 70 cilvēki. Un otrais praids nenotika, jo tas tika aizliegts. Nezinu, vai cilvēki šo vēsturi vēl atceras. Trešais praids notika slēgtā parka teritorijā, bet tagad tas ir mūsu praida parks, kurā mēs brīnišķīgi pavadām dienu, svinam. Un atskatoties uz tiem notikumiem no šodienas viedokļa, tās lietas, kas notika 5. 8. gadā, nav iespējamas šodien, tā šķiet. Savukārt 5. 8. gadā likās, ka tas, ko mēs darām šodien, nekad Latvijā nenotiks. Tā kā tas progress ir acīm redzams, bet vienlaikus ir arī jārūpējas par to, lai tās lietas, ko mēs Homo TV pirms 20 gadiem piedzīvojām, lai tās nenotiek atkal, un to mēs varam tikai kopā. Ejot gājienos, runājot skaļi, esot redzami. Tā ir. Par mūsu brīvību. Par mūsu brīvību, tieši tā. Tagad mums bija maza tehniska pauzīte, kuru mēs pirms tam noslēdzām uz tādas emocionālas nots varbūt mazliet. Bet ja mēs runājam par labo, par jautro un kaut kā citādāk, vai ir kaut kas tāds, ko tu gribētu šogad redzēt praidā? Vai ko tu gribi redzēt šogad? Atkal runāsim par manifestāciju. Es nezinu, man liekas, tas pēdējā laikā ir kaut kā aktuāli palicis. Jo, kāpēc par to runājam, kāpēc man tas maisās pa galvu, ir tas, ka, man liekas, vismaz manā dzīvē pienāca tāds brīdis, kad man ir tā, kad tu mazliet sāc spēlēties ar to, par ko tev ir bail. Jo, man ir bijis tā, ka es ļoti sen esmu gribējis iet praidā, bet es nevarēju saņemties, jo es domāju par to, kā Dievs mani ieraudzīs tur mamma TV netā vai Delfos vai vēl kaut kur. Un es nebiju tur, un manā personīgajā stāstā es pirmoreiz aizgāju praidā caur saviem draugiem, kas manā vietā gāja praidā. Un tad, man liekas, šobrīd tas ir tāds visi, kas mēs ejam. Mēs ejam arī to cilvēku vietā, kas baidās, kas varbūt nevar, un visādi citādi. Un kāpēc par to manifestāciju un par tām bailēm? Šogad es esmu pavisam citā, vai šobrīd esmu pavisam citā vietā, nekā es biju tad. Un man liekas, tā spēlēšanās ar bailēm viņa ir arī ļoti jauka kaut kādā ziņā. Jo tad mēs nonākam bieži vien pie tā, ja mēs pastumjam to robežu mazliet tālāk, tad mēs varam nonākt līdz tam, kad mēs esam galvenie varoņi filmā, kuru mēs nevarējām iedomāties, kā tu teici par tiem 20 gadiem. Un tas bija šausmīgi garš ievads manam jautājumam. Bet vai ir kaut kas tāds, ko tu gribētu redzēt šogad, vai redzēt, dzirdēt, piedzīvot, sajust, noslēdzoties praidam šogad? Man laikam ļoti gribētos redzēt kvīru kopienu, LGBTQ kopienu no dažādām paudzēm nākam kopā gājienā. Tas ir super svarīgi. Mums ir ļoti daudz jaunu cilvēku, bet mums ir arī cilvēki, kas gāja pirmajos praidos un nodarbojās ar aktīvismu pirms tam un izdzīvojuši arī padomju laikus, būdam kopienā. Man liekas, ka šīs paudzes sanākot kopā ir milzīgs spēks. Un tu runāji par bailēm. Man tā kā vienreiz es laikam biju baila Rīgas praidā. Tas bija ļoti, ļoti sen. Un tagad man vienīgā baila ir, kad vienkārši neviens neatnāks uz praidu. Kamēr cilvēki nāk uz praidu, tikmēr viss būs kārtībā. Jā, patiesībā arī tad, kad mēs tā mazliet ielecam iekšā dziļāk varbūt tajā praidu organizēšanā, jo mēs arī cenšamies dabūt to atgriezenisko saiti un kur un kā attīstīties, jo, protams, ka Rīgas praids nav tāds, kāds viņš ir bijis 20 gadus, kad viņš ir audzis. Mums šogad ir garākā programma. Mēs sadarbojamies un iesaistamies. Mums ir tik daudz draugu un sadarbības partneru un cilvēku, kas organizē. Bet tu pieminēji arī par tām paudzēm. Ja kāds šo klausās, tad mums ļoti, ļoti gribētos paplašināt to programmu arī
tajā virzienā, kur tas iekļauj vairākas paudzes. Mēs ļoti labprāt gribētu arī, varbūt tu vari papildināt par to, ka mēs gribētu arī cilvēkus, kas ir vecāki. Jo mums kā, labi, es vairs neesmu jaunietis. Gribētu teikt, mums kā jauniešiem arī ir svarīgi redzēt un dzirdēt tos stāstus, kur ir cilvēki, kuriem ir vairāk gadu nekā mums. Gan vairāk, gan mazāk. Tas ir tas, ko mēs gribam. Mēs gribam pēc iespējas lielāku daudzveidību, pēc iespējas lielāku iekļaušanu. Bet tas var nākt tikai no pašas kopienas, tikai no cilvēkiem, kuri var mums pateikt, ko jūs gribat, kā mēs varam jūs labāk iekļaut, kādas pasākumus mums ir jārīko. Bet es domāju, ka gājiens ir tā vieta, kur visi var satikties, kas ir visiem, kur katrs var atrast sev vietu. Ir tik daudz grupu, tā kā vēlreiz, šobrīd jau ir 40 grupas, mēs aicinām visus reģistrēties, un arī, ja nereģistrēties, nāk tāpat, bet būs ļoti liela izvēle, būs ļoti daudz un visdažādāko grupu, kopienu, pulciņu, kuriem pievienoties, no kā izvēlēties. Tā kā, es domāju, ka jebkurš varēs sev atrast vietu, kur iet gājienā, vai vienkārši vai kaut vai skatīties to no malas, kas arī ir ļoti nozīmīgi, jo cilvēki, kas stāv malā un skatās gājienu, kas smaida, kas pamāja, vai kas vienkārši nav dusmīgi, lai gan tādu mums ir ļoti maz pēdējos gados, ļoti maz cilvēki nāk skatīties, lai svinētu, lai priecātos. Tā kā tas arī ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Tiem, kas iet praidā, ir ļoti nozīmīgi redzēt tos cilvēkus, kas stāv ielas malā. Tā ir, jo, piemēram, salīdzinot arī ar citām valstīm, tur ir tā ir cita pieredze, kad notiek tas gājiens, un tur ir arī tie cilvēki, kas vienkārši māja ar rokām, māja ar karogiem un priecājas kopā ar tevi arī. Arī tā ir milzīga loma praidā. Tā ir atbalstītājiem, un ja mēs runājam par mūsu identitāti vizuālo, tām bitēm ir milzīga nozīme. Un arī, laikam, gribētos teikt, ka tik daudz, cik mēs varam, mēs jūs redzam un novērtējam, un tas ir ārkārtīgi svarīgi. Vai ir vēl kaut kas, ko mēs esam varbūt aizmirsušas? Mēs esam aizmirsušas. Visiem paldies, laikam mēs esam aizmirsušas mūsu, varbūt neesam aizmirsušas, bet nebūs lieki pateikt vēlreiz. Pirmkārt, paldies visiem, kas palīdz to, kas ir līdz šim palīdzējuši to Rīgas praidu veidot, kas šogad palīdz, kas vēl plāno tikai iesaistīties, un būs vēl ļoti daudz paldies, es domāju, jo ja ne tas kopīgais, ja ne tā sadarbība kopīgā, tad tas viss nebūtu iespējams. Un, protams, paldies arī visām organizācijām, kas iesaistās. Kādreiz mums bija viena organizācija, 2, šobrīd mums ir 6 LGBT tematiskas organizācijas, vai pat 7. Ir ļoti daudz arī neformālas grupas, un visi šie cilvēki sanāk kopā, lai izveidotu praidu tādu, kāds tas ir. Tā kā milzīgs paldies par to. Viennozīmīgi, kā saka, no sirds un no rajona. No sirds un no rajona, runājot par rajonu, kur mēs atkal esam? Labietī. Jā, tā, paldies Skaņepē, paldies Labietim, paldies Kofīnu, paldies. Patiesībā nevajadzēja sākt saukt, jo es neatceros visu. Vai tu redzēji kofīnu varavīksnes burtus uz logiem? Tas ir tik brīnišķīgi. Es redzēju. Un tas, man liekas, arī ir tāds ārkārtīgi svarīgs mirklis, kad tu redzi, ka tā kā, viņi mani redz, viņi pieņem manu eksistenci, es atvainojos. Tas nav jāatvainojas. Vai ne? Bet jā, paldies bezgalīgs visiem, kas palīdz, kas atbalsta, kas ieliek savu darbu, kas ieliek savu laiku. Un tas laikam šoreiz. Ja jūs nāksiet ielīgot un līgot šeit Labietī, dzeriet Nepadiras brīvību. Lūdzu. Garšo arī labi. Un tas atbalsta Rīgas praidu, ja jūs dzersiet šo alu. Tieši tā. Tā, ka meklējiet vairāk info mūsu mājaslapā, sociālos, nāciet uz Labieti, nāciet uz Skaņepi, visur. Nāciet gājienā. Un jā, šis raidījums ir tapis sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu no valsts budžeta līdzekļiem. Paldies! Paldies un tiekamies pasākumos, praidā un visur citur. Čau! Čau! Mums Rosulu atnesa!